e-pasta pastkastīti var izmantot atsevišķi tieši šīs te vietagri programmas, vai arī šo programmu sasaistīt ar to e-pasta pastkastīti, kāda jums ir, vai tas ir Outlook, vai Thunderbird, vai Gmail. Un tajā gadījumā no šīs programmas jūs visu, ko sūtīsiet, tas parādīsies arī jūs tajā otrā pastkastē. Līdzīgi kā uzdevums un dokumentus, jūs varat visus e-pastus sūtītos un caur šo programmu redzēt vienu vietu, kas šobrīd ir atvērts, un var arī viņus redzēt šķirotus, teiksim, pa kontaktpersonām, klientiem, bet šeit viņi ir visi kopā. Un arī no šejienes jūs varat, protams, rakstīt un sūtīt. Tā pašā laikā jūs varat arī atvērt konkrēto klientu vaļā, piemēram, IT Sapiens mēs atveram, un tad apakšā aizvērsim aktivitātes ciet. Apakšā jūs redzat tieši tos e-pastus, kas ir sūtīti IT Sapiens. Vai arī jūs varat skatīties uz kontaktpersonām, atvērt vaļā un redzēt, ko jūs esat konkrēti tam nosūtījuši. Un tieši tāpat jūs varat arī sūtīt no tā klienta, kas jums ir atvērts, uzklišinot uz e-pasta adresi. Uzreiz atverās vaļā konkrētā e-pasta sūtīšanas loks. Tomēr jūs varat arī sūtīt ne tikai vienam, bet ļoti ērti varat izvēlēties, piemēram, atlasiet pēc meklēšanas kaut kādus konkrētus klientus, klientu grupu, atzīmējiet visus, kam gribat sūtīt e-pastus, un spiežam pogu sūtīt e-pastus. Šajā brīdī mums šeit iepildījās to klientu e-pastu, kuriem tie e-pasti bija norādīti, tātad aizpildīt. Tad mēs varam rakstīt nosaukumu, pievienot pielikumu, un arī paraksti kā signature pazīstami arī pievienosies. Mēs varam arī roku ierakstīt papildus kaut ko klāt, vai šeit izvēlēties vēl papildus kādu klientu, kas tur nav parādījies, kam tātad sūtīt šo te e-pastu. Tas būtu par e-pastiem. Ar dokumentiem, kā jau es teicu, līdzīgi. Klikšķinot uz dokumentiem, mēs redzam visus tos dokumentus, kurus tieši mēs esam sūtījuši. Tomēr šeit ir ne tikai dokumenti, bet arī jebkurš cits fails, kurus mēs esam pievienojuši kā pielikumus. Tātad tas var būt PDF, Word vai jebkurš cits. Viņi sadalās pa mapītēm tā, kā tas ir norādīts. Un atsevišķi mēs arī varam, teiksim, atkal jau atvērt kādu klientu. Un zem viņa apakšā mums ir dokumenti. Šeit mēs redzam, mēs varam uzreiz klikšķinot atvērt dokumentu vai arī pievienot tieši pie šī klienta jauno dokumentu. Ierakstam nosaukumu. Izvēlamies failu. Saglabājam. Par mapīti šoreiz nenorādījām, bet tā mēs saglabājam dokumentu. Un šeit arī viņš ir. Var uzreiz klikšķinot, atvērt vaļā un klausīties. Un kā jau teicu, ejot atkal uz dokumentiem, mēs redzam šeit arī mūziku, ko mēs esam pievienojuši. Tāpat mēs, protams, dokumentiem varam izmantot meklēšanu, tad, kad viņi ir vairāk pēc jebkura no dokumenta nosaukumiem vai failiem vai tā, pie kā mēs esam šo dokumentu pievienojuši. Un arī rediģēt un dzēst.